Cik romantiski. Viesnīca. Skats pa logu. Tādas vakariņas, nu, burvīgi. Numurs tev patīk? Super, tas īsts gudrinieks. Brīnišķīgi dāvana mūsu iepazīšanās gaddienā. Nu, šat tad jau atceros. Diezgan bieži. Priekā. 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 Priekā? Nu? Priekā. Ko tu ēdīsi? Es nezinu, jā, tā vista. Kāpēc tu neprasi, ko ēdīšu es? Ko ēdīsi tu? Lasīti. Lasīti? Ļoti labi. Man tev ir jābrīdina, ka šonakt varētu būt īstā nakts, lai mēs sagādātu maz bēbī. Maz bēbī? Priekā. Priekā. Es tev mīlu. Es tev arī. Šonakt bucītis būs mans. Tikai mans. Tikai un vienīgi mans visu vakar. Esmu izslēdzis mobīlu. Tā laikam mamma. Kas? Nu, es viņai iedevu viesnīcas numuru. Kāpēc? Viņa man jāaprunājas ar mammuci. Tu viņai pateici numuru? Halo? Mamma, tu? Jā, burvīgs vakars. Īsts sapnis. Nē, nemaz neiztraucēji. Mēs taisījām visu ēst vakariņas. Filips pasūtīja vistiņu. Jā, izskatās diezgan garšīgi, jā, izskatās... Parādi viņai to vistu, lai viņa nāk apskatās pati savām acīm. Atceries mūsu pirmo reizi? Pirmo reizi viesnīcā? Nē, pirmo reizi, kad mēs mīlējāmies. Jā. Nu, pirms 8 gadiem. Jā. Man ir šajā pašā laikā. Jā. Tu atceries, ja neatceries? Atceros, kā? Ārprāts, mēs taču bijām pilnīgi traki, kur tik mēs nemīlējāmies, vai ne? Pārkām, nav zin kur. Ārprāts, tie tik bija laika, vai ne? Jā. Vienreiz mēs pat mīlējāmies tavā baltajā žigulītī. Atceries pie draugiem? Jā. Pie ezera? Neatceros. Kā? Tu vēl turies ar kāju piespied skaņas signālu, vēl saskrēja vispārējais skatīties. Jā, pareizi atcerēju. Mēs turies divām nedēļu pie Rāznes ezera, vai ne? Tas bija tad. Atceries! Ivā no saimnieka nopirka baigi labo kanģu. Atceries, piemetās tā gulēdīs 3 pēcpazīnā nākamajā rītā. Apvēma segu, atceries? Mēs vispēc tur skrējās laucītas mirdē nenormāli. Un Anģi savu gadu ezerā iekrita visām draugām. Atceries? O, kāds tie tik bija laiki. Žēl tagad neko tādu nevar atļauties. Pagaidi! Skat, ko atcerējos. Ar kādu pusi mēs karināsim to šiltīt uz durvīm? Ar brokastas gultā vien lūdzu netraucēt? Atkarībā no tā, vai tu gribi brokastas gultā vai gulēt līdz 12? Es gribu abus divus. Izdomāt nevēlāk. Klausies, kādu filmu tu gribi skatīties parastu vai kaut ko pikantāku? Ja tu gribi parastu vakar, tad mēs varam skatīties parastu filmu, bet ja tu gribi kaut ko pikantāku? Es gribētu kaut ko... Pagaidi, ko mēs dersim vienu vai šampanieti? Atkarībā no tā, vai tu gribi pamosties ar sāpošu galvu vai sliktu dušu? Es gribu sliktu dušu. Pasūtīsim sliktu dušu. Nu, šampanieti. Jā, no 508. numuriņa, jā. Mums lūdzu sliktu dušu. Šampanieti. Divas aspirīnas. Šampanieti. Ko viss dzēk pa virsu? Filip, es tev tik ļoti mīlu. Filip, es gribu bērniņu no tevis. Filip, nu pacentīsimies. Ko? Tas taču būtu tik jauki. Iedomājies, es staigātu pa māju ar tādu lielu vēderu. Es būtu tāda laiska kaķena mājās, ko? Ar lielu vēderu. Tas taču būtu brīnišķīgi. Un pēc tam mums piedzina bērniņš. Nu, tāds puisīts vai meitenīt, maziņš Filipiņš vai maziņš Simoniņš. Vienmēr maziņš Simoniņš. Un tad mums tas bērniņš gulēt plakas gultiņā, jā? Un mēs varētu par viņu rūpēties līdz mūža galam. 24 stundas diennaktī, visu mūžu. Tas taču būtu brīnišķīgi, vai ne? Tiešām 24 stundas diennaktī? Nu, kā? Nu, jā? Un tad jau mēs būsim 3, nevis 2.
Ko? Kas ir? Tu mani negribi? Ko? Nē, es... Ko? Laikam vainīga tā vista. Ko? Filip, man ir karsti. Ko? Filip, tev nav karsti? Nē. Es ieslēgšu kondicionieru. Nu, tad, labi, jā. Kur viņam te slēdzas? Ā, atrād, atrād. Atrāk, nu. Maksimālo ņemsim ar vidējo. Maksimālo ņemsim, nu, atrāk, nu. Zinu, ventilātori arī, es tikai nevaru saprast, vai viņam neko slēdzas. Ko? Nu, līdz pagaidu, es jau esmu klāt. Baigais troksnis. Ko? Troksnis baigais. Jā, krīt uz nerviem. Jā, es izslēgšu, es izslēgšu. Simonu, nevajag, nu, nebūs labi, nu, nebūs labi. Simona, atrāk. Pagaid. Ko tu dari? Viņš osmīgi sagribējās dzert. Negribi? Nu varam. Kas tev notika? Tikai es nezinu, nevar saprast. Varbūt nopirkt gumijas sievieti. Neprasīt dzērt, neslēgts iekšā, ja nebūs karsts. Ko tu dari? Es to vairs nevaru izturēt, viņa jau divas stundas ņemts. Par tā divi nogribējušies Marta kaķi! Liec tu viņus mierā! Nē! Man arī gribas. Es arī gribētu mīlēties divas stundas no vietas, ja man skauž. Es to nevaru izturēt! Tev jau vesela armija nevarētu apmierināt! Akustī! Aha! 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 Filip, tev nāk miegs? Miegs nāk? Nē, nemaz. Nu, pamasē man roku. Es nevaru, man nāk miegs. Es cik vecs varētu būt šī viesnīca? Ko? Cik vecs varētu būt viesnīca? Kā lai es zinu, nu kāds 15 gadus. Kā tev liekas, cik pāri pa šo laiku te ir mīlējušies? Ko tu man prasi? Nu, ja gadā ir 365 dienas un pareizina ar 15, cik sanāk? Nu, kādi 6 tūkstoši. Un ja pareizina ar 2? Kāpēc? Nu, tāpēc, ka mīlējas 2 cilvēki. Nu, tad 12 tūkstoši. 12 tūkstoši ir dūri. Tad jau mīlēs divatā. Bet ir jau tādi, kas to dara trietā. Nē, nē, es domāju par tiem, kas divatā. Nu, tad 12 tūkstoši. Kā tev liekas, viņi pēc katras reizes nomaina palagus? Nē, nu nevaru taču pēc kādas reizes mainīt palagas. Varbūt labāk ejam uz mājām? Labi domēju. Mēs... Nakti pavadījām viesnīcā un... Simona, tu labāk nestāsti. Mēs mēģinājām ieņemt bērniņu. Par to ir jārunā, Filipa. Bija mūsu iepazīšanās, vai pareizāk sakot, mūsu pirmā... bums gada diena un... Filipam nesanāca. Nesanāca? Nu, viņam nebija, nu... Saprotat, nu...
Nu, es nezinu, kāpēc. Es tik ļoti gribēju ar viņu mīlēties. Man pārņēma panika. Es nezinu, vai bija tās atbildības sajūtas gaidāmās vai kā. Es nezinu. Nu, ir jāsaprot, ka vīrietim parasti dominē tā fiziskā puse. Nu, tad nāk prāts, jūtas, un es beidzot vēlam pēc attiecībām. Turpēc tī sievietē viss ir pilnīgi pretēji. Viņa pirmkārt vēlas attiecības, tad nāk jūtas, prāts un tikai tad fiziskais. Un tāpēc partneriem ir apzināti jāpiestrādā, lai spētu viens otram tuvoties apgrieztā vērtības skalā. Nu, ja vien viņi vēlas intīmas attiecības, kurās nebūtu nekāda baiļa un aizturis. Ak tā? Ak tā? Saprotu. Jā. Jā. Man nebija nācis prātā. Man arī ne. Es esmu ieslīgusi rutīnā. Es kaut ko vēlos, bet nekas nenotiek. Nu, kaut kas taču jūs interesē. Jā, es gribu studēt. Laba doma. Ļoti laba doma. Tu varētu studēt vakarniekos mākslas vēsturi. Nē, es gribu studēt klātienē. Ko? Jā. Pamest darbu? Jā, es būtu īsta studente. Kā vairs nestrādāt? Nē, es gribu studēt pa īstam. Tas ir ļoti nopietnas lēmums. Paga. Jā, es esmu ilgi domājis un es esmu izlēmusi, es atsākšu studijas. Bet, paga, mīlī, tu nevajadzētu pirms tā kā aprunāties ar mani? Nē, Filip, tā ir mana dzīve. Man nekādas teikšanas nav. Filip, es esmu nolēmusi atsākt pilna laika studijas un viss. Vai tev tas patīk vai nē? Un ko jūs gribat studēt? Jā, ko? Nu, es īsti vēl nezinu, es padomāšu. Es aiziešu uz universitāti, es izpētīšu studiju programmas, galvenais, ka es esmu izlēmusi studēt, tas bija pirmais solis. Pirmo solis esmu spērusi, un ko studēt, tas ir otrais solis. Un es vēl nezinu, bet es izdomāšu. Uz visu taču nav jābūt vienmēr gatavai atbildē, vai ne? Sakiet, jums ir stingrās uzskaits zāļu recepti. Kā tad pašlaika klājas? Labāk. Daudz labāk. Kopš esmu piekritis, domāju par mazo, nu, par to, ka būs jāuzņemas atbildība un, nu, tā tālāk, nu, jūs jau saprotat, pamperi, auklītes. Cenšamies, nepajokam. Jā, mēs cenšamies. Jā, tas ir ļoti nozīmīgs lēmums, ne tikai jums, Filipa, bet arī jūsu abu attiecībām. Ir gluži normāli, ka cilvēks, kā indivīds, grib nodrošināt savu pēcizību citā būtnē. Jā, tā ir. Jā. Jā, jūs nevarat iedomāties, kā es gaidu to brīdi, kad es varēšu ieraudzīt to mazo mīļo sejiņu. Jā, bērni, mums vienmēr šķiet kaut kas īpašs. Mēs viņus ļoti mīlam. Taču vissvarīgākais ir nodot bērniem savas vērtības, pareizos instrumentus, kas viņiem ļautu augt un izpausties. Un kad bērni paaugas, mēs lepojamies ar viņiem, ar viņu panākumiem, prieks un gandarījums, ko jūtam, tas nav vārdos izsakāms. Patiesi? Jā. Cik veci ir jūsējie? Manējie? Mhm. Bērni? Nē. Šonedēļ Filips izgudroja vienu tādu teoriju, kas man nokaitināja. Kādu teoriju? Viņš apgalvo, ka tad, ja mēs nebūtu satikušies, mēs nebūtu mazāk laimīgi. Nu, bet tas nav skaidrs. Filipam ir zinām taisnība. Nu, re! Ko? Nu, aizmirsīsim uz brīdi jūtas un sprīdīsim tīri racionāli. Ja jūs nebūtu satikusi Filipu, tad jūs tagad noteikti būtu kopā ar kādu citu vīrieti. Nu, jā. Nu, varbūt jā, es vismaz tā ceru. Nu, es būtu kopā ar citu sievieti. Jūs, Simon, būtu varējis satikt vīrieti, ar kuru jūs saprastos daudz labāk nekā ar Filipu. Nu, jā? Ko? Patiešām. Varbūt tad man nemaz nebūtu jāsēž šajā stulbajā kabinetā. Es būtu kopā ar vīrieti, kas būtu atvērts, sirsnīgs, maigs, mīlošs. Jā, tā ir tikai teorija. Protams, tikai piemērs. Ļoti iespējams, ka Filips ir tas vīrietis, ar kuru jūs saista lielā un patiesā mīla. Klausies, ko viņš saka. Būtu jūs redzējis, kā Filips pārvērtās, kad viņam atņēma tiesības. Ko nav tev traki? Jā, kā tā nav traki. Nu, kad tu pārspīlē? Sašu kā maz zvēriņš. Nu, kad tu pārspīlē? Filipa, kā jūs jūtaties pēc tiesības zaudēšanas? Kā izkastrēts? Tas taču ir sen zināms, ka jums vīriešiem mašīna ir kā psiholoģisks mazā draudziņa pagarinājums. Ko tu runā? Ar kādu mašīnu jūs brauksat, Filipa? Ar lielo fūri. Es
teicu pagarinājums, nevis iemiesojums, jo tādā gadījumā tu braukt ar Volkswagen babolīti. Nu, kā daktarīm. Tu ties ļoti, ļoti mīļu. Es domāju, ka jums sievietēm lielums nav svarīgi. Nē, nu, taisnība, lielums nav svarīgs. Galvenais, lai mašīna aizved no punkta A līdz punktam U. Nē, taču es runāju par mazo draudu. Nē, nu, protams, ka lielums ir svarīgs. Tas ir ļoti būtiski. Mēs apgalvojam pretējo tikai tāpēc, lai jūs vīriešus neaizvainot, bet īstenībā tas ir ļoti svarīgi. Doktor, vai es pateicu kaut ko, kas jūs aizvaino? Nē, nē. Pagaidiet, es pateicu kaut ko tādu, kas jūs uztrauc, ko? Nē. Doktor, tiešām nē? Nē, nē. Lūdzu. Nu, kā pagāja šī nedēļa? Nu? Bet nē, teikt. Ļoti labi. Superīgi. Mēs ļoti labi pavadījām laiku, mēs ļoti daudz runājām, kopā visu kaut ko darījām un mēs nestrīdējāmies. Es nemaz, man liekas, pirmo reizi pa visiem šiem gadiem nedēļu iztikām vispār bez kašķa. Mhm. Nedēļa pagāja vienos priekos. Nebija pat niecīgāku domu starpību? Nē. Nemaz. Nē. Mēs kopā gājām iepirkties, bijām ciemos pie Simonas mammas. Viss bija lieliski. Kā jūs te brīdi nejūtāt neapmierinātību? Nē, nē, nē. Nevienā jomā mēs mīlējāmies visu nedēļu. Nu, ko lai saka? Nu, tādi periodi četrat gadās, bet jūs nereizējieties. Tas pāries. Viss atliejies normālās sliedēs. Tad redzēsim. Varat noticēt. Halo? Filip, tu? Jā. Simona? Savādi, es tev pat taisīju zvanīt. Nē, nekāda zvana nebija. Nē? Nē. Kā, bet es pats jau klausu? Nu jā, es šito zvanīju. Nē, es zvanīju tev. Man? Es nezinu, vai tu man zvanīji, bet nu kā es uzgriezu numuru? Nē, es numuru neuzgriezu. Nu jā, bet es tev jau zvanīju. Labi. Skaidrs? Skaidrs. Nu tad... viss? Tā. Tā. Klausos? Tā esmēs. Jā. Jā. Man ar tevi jārunā. Mhm. Redzi, Filip, es šodien jūtos kaut kā slikti, man ir kaut kāds nemieris moka. Mhm. Redzi, mēs tik sen jau esam pazīstami, bet es tev gribu uzdot vienu jautājumu. Mhm. Sākumā mēs bijām kaislīgi, mēs mīlējāmies no rīta vakarā, rociņās saķērušies un staigājām. Un protams, kā ar gadiem piezogas rutīna, bet tomēr es gribu teikt, ka... Es tev gribu kaut ko pavaicāt. Mhm. Filip, vai tu mani vēl joprojām mīli? Filip, atbildi. Jā vai nē? Nē. Ko nē? Nē. Kā tu teici, nē? Tas ir šausmīgi. Ko? Nē, pagaidi. Es teicu nē? Jā, Filip, tu teici nē. Nē, es neteicu nē. Teici gan? Es teicu jā. Es neteicu nē. Nē, es neteicu nekādā gadījumā. Es teicu jā, jā, arī es biju domājis... Nē, jā, es pateicu nejauši... Nē, bet es biju domājis jā. Tad tomēr jā? Jā, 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 susuviņ, jā, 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 jā. Tad jau labi, gaudiņi. Atgādinās man, kāds bija jautājums. Halo. Jā. Filip, tās mēs. Sveikais. Filip? Mhm. Tu to esi kādreiz mēģinājis, nu, pa telefonu? Ko mēģināji? Nu, aprunāties par šo, par to. Ko? Nu, par to. Tu domā, seksu pa telefonu? Jā. Nē, nē, esmu
Viņš kā man patīk, ka tu man esi nu, ar roku sasniedzam. Nu, jā, bet mēs jau varētu mazliet ieskicēt, kas būs, kad mēs satiksimies. Saki? Mhm. Tu birojā esi viena? Saki, ko tu darītu, ja tu tagad ienāk pie manas birojā? Es aizvērtu durvis. Jā. Es pieietu klāt un noslaucītu no galda visu. Monta? Jā, Filips arī. Halo? Jā. Simona? Jā. Tu ar mani runā? Kas tu notiek? Nekas. Mēs salīdzinām savu džeku fantāzijas. Līdz šim 10 no 11 izvēles seksas galda. Jums ir apbrīnojami izteikti fantāzija. Nu, ko, es tev piezinīšu vēlāk, ja? Filip, atā. Smieklīgi, vai ne? Filips. Desmitais. Halo? Sveiks, Dodiņ, te esi. Jā, tu? Neiztraucēji? Mazliet iztraucēji. Un kā tik piezvan tā iztraucēji? Nu, kā sagadās, ka tu vienmēr piezvan nelaikā? No ko es varu darīt? Nu, kas tev ir? Tev kāda tikšanās? Nu, varētu teikt, ka tikšanās. Ko nozīmē varētu teikt? Tu esi kopā ar Beāti? Nē, es neesmu kopā ar Beāti, liecies mierā. Nu, un ar ko tad? Ar Kristīnu? Ar Natāliju. Simona, izbeidz. Nē, es neizbeigšu. Man ir apnikuši tie tavi slepenie gājieni, ja? Tulīt man pasaka, kur tu esi? Sēž uz poda, skaidrs? Totāli besi. Nu tad, lai izdodas.